Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējuns uzsver, ka ASV vienmēr ir bijušas un arī turpmāk būs Latvijas strateģiskais partners un nozīmīgs NATO sabiedrotais. Vienlaiks gan Vējuns atzīst, ka pārmaiņas šajā valstī apliecina sabiedrības neapmierinātību ar līdzinējo politiķu darbu, un tas jāņem vērā arī mūsu valsts politikas veidotājiem. Turpinājumā plašāk interviju ar mūsu valsts prezidentu. Nu, ik pa brīdi, jebkurā valstī, kad notiek vēlēšanas, kaut kas var mainīties, un arī ASV ir gan demokrātu, gan republikāņu prezidenti tiek ievēlēti. Tā kā līdz ar to, es domāju, tas nav jāuztver kā kaut kas ārkārtējs, jo demokrātus nomainīs republikāņu pārstāvētais prezidents. Bet attiecībā uz Latvijas ASV attiecībām, es domāju, Latvijai ASV vienmēr bijusi galvenais strateģiskais partneris, uzticams partneris NATO ietvaros, un es esmu pārliecināts, ka mēs to šo sadarbību turpināsim. Kāreiz runājot par NATO, Trumps vēl vasarā izteicās, ka ASV varētu neaizstāvēt tās valstis, kas nedod pietiekami finansiālu ieguldījumu, vēlāk gan mazliet mīkstinē, tomēr joprojām tāds skars vērtējums šīm valstīm, kas nesasniedz šo summu, un Latvija arī pagaidām nesasniedz. Vai jūs paļaujaties, ka jūs sakat, ka tiešām nekas nemainās? Pirmkārt, protams, ka mēs daudzus gadus neesam pildījuši savas apņemšanās NATO ietvaros un neesam sasnieguši 2% no iekšzemes koprodukta, bet tai pašā laikā mēs esam pieņēmuši lēmumus un notiek reālā ieviešana dzīvē, lai Latvija sasniegtu šos 2% no IKP, un mūsu mērķis ir 2018. Gads. Attiecībā uz NATO Varšavas samita laikā tika pieņemta lēmumi par drošības stiprināšanu Baltijas valstīs un Polijā. Līdz ar to mēs esam pārliecināti, ka NATO lēmumi dzīvē tiks ieviesti. Kā jūs pats uztverāt ASV vēlēšanu rezultātu? Protams, es skatījos televīzijā, kā mainās tie cipari, un bija zināmā mērā pārsteigums, bet tai pašā laikā, manuprāt, tas vēlreiz apliecina to, ka ir kaut kam jāmainās dzīvē, jo bija Brexits, kur vēlētāji nobalsoja varbūt mazliet savādāk nekā politiskā elite to domāja. Šeit arī visi tā kā domāja, ka varbūt rezultāts varētu būt savādāks, bet tas apliecina to, ka politiķiem ir jāizdara kaut kāda sava izvēle arī šeit Latvijā, un ir jāskaidro ne tikai pieņemtie lēmumi, bet ir jābūt ciešā sadarbībā ar sabiedrību, lai katrs lēmums, ko pieņem politiķi valdībā, parlamentā, lai viņš būtu saprotams Latvijas iedzīvotājiem.